distance. We esam sportisks un atlētisks, izturīgs un... Kā jau minēju, pēc 1. aprīļa vadībā bija Jānis Girgensons ar 1101. numuru, ko ir Rēnis Hartmanis. Īsti tik sagaidīti, apšupināti, kā sakāt sveicināt, atceramies aizķistratūras kreisajā pusītē zemes sardze sarūpa. Slovijas skriešanas centrs. Paskaties, cik gara mēlīte tam sunim. Es nemaz nezināju, ka ir šī sugai tik gara. Veldzēs. Šis lieliskais veldzējušais dzēriens, kas ļoti iederās pēc šī skrējiena.